Punkts numur 3. Saistošo noteikumu mērķis tostarp ir novērst sadzīves atkritumu rašanās cēloņus. Dārgie draugi, kas ir atkritumu rašanās cēloņi? Tie ir cilvēki, vai tos jūs plānojat novērst? Kaut kā formulējiet šīs lietas bišķi savādāk un citādāk. Ja tas ir mūsu mērķis, tad tas mērķis ir galēji aplams. Un arī daži vārdi par likumdevējiem. Mūsu valstī viss iet uz to, un tas ir viens no likumdevēja mērķiem, manuprāt, lai dzīve sadārdzinotos. Vides nodoklis, fiksēta cena bioloģiskiem atkritumiem, kas ir 60% apmērā no nešķirotajiem atkritumiem. Jo mūsu mērķis sasniegt mazināt apglabājumu atkritumu daudzumu skaitu, viņš principā ilgtermiņā un arī īstermiņā viņš sadārdzinās atkritumu apsaimniekošanas pakalpojumu rīdziniekiem. Šobrīd, pastoties uz šiem saistošo noteikumu grozījumiem, mēs redzam, ka tagad pie katras ēkas, ne tikai daudz dzīvokļu ēkas, tiks novietoti neviens nešķirotais atkritumu konteineris, bet minimāli 2. Gan nešķiroto atkritumu konteineris, gan arī bioloģisko atkritumu konteineris. Protams, šajos saistošajos noteikumos ir paredzēti arī daži diezgan savādi arhaiski izņēmumi. Un es konkrēti runāju par kompostēšanas kastēm, kurus tiek piedāvāts izvietot jau tagad ne tikai pie viendzīvokļu namiem, privātajiem namiem, bet arī pie daudzdzīvokļu ēkām. Un ņemot vērā diezgan kritisku situāciju galvaspilsētā ar grauzējiem, konkrēti žurkām, tagad mēs tās žurciņas kā viduslaikos vairosim ar visām tām izpriecām, kas nāk kopā ar tām žurkām. Pēc tam bez papildus maksas atkritumu apsaimniekotājiem būs pienākums mazgāt konteinerus vairākas reizes mēnesī atkarībā no konteineru tipa. Kolēģi, miniet arī korekti, nebūs bez papildus maksas. Šī maksa būs iekļauta nešķiroto atkritumu cenā, kas stabili palielināsies. Stabili 100% viņa izaugs.